Re, viss ēters ir te! Pianiste Agnese Egliņa un klarnetists Gunts Kuzma ir partneri kamermūzikā jau daudzus gadus. Saspēle muzikālas saprašanos viņi turpina izkopt, meklējot nespēlētas darbus un ierosināt arī jaunas mūzikas tapšanu. Šajā svētdienā, 16. maijā, 4. pēcpusdienā, Latvijas Nacionālās bibliotēkas mājaslapā un tās sociālajās vietnēs būs tiešraide no bibliotēkas kūres un skanēs vēl nedzirdēti opusi. Stāsta Ilze Strenga. Viņam ir svarīgi, vai tas ir protests, kā kurā brīdī īstenībā, bet ja Platons kliedz, tad viņš kliedz skaļi un ilgi. Kad Latvijas Nacionālās bibliotēkas korē ieskans Platona Burovicka opus, pleksus vai nosaukumu latviskajā nozīmē pinums, mūzika ir kā pavasara dārdi. Darbu komponists rakstījis īpaši pianistei Agnesei Egliņai un klarnetistam Guntim Kuzmam. Tā ir tāda fiziska izturēšana, arī tīri tāda noslodze pianistam ir rokām, jo jāspēlē ir tādos galējos reģistros un diezgan ilgi, masīvi, ļoti, ļoti skaļi. Un vēl jādomā, lai tomēr klavieres kalpo arī visa skaņdarba laikā. Ir liels prieks, kā partijas abas ir gan izaicinošas. Tās ir jāstudē, jāiestudē, un tas ir patīkami vienmēr veltīt ilgāku laiku skaņdarbam, jo tu tad iepazīsi šo skaņdarbu ar vienu tādā ilgākā periodā. Burovickas skaņdarba pamatprincips – spēle ar skaņas spektriem. Viņam ir svarīgi sadzirdēt skaņas augstākos virstoņus, lai atrastu atšķirīgo. Skaņdarba liriskā vieta, kur viņš lūdzu spēlēt ar atskaņotu klarneti. Tanī pat laikā, ja tas būtu labā skaņojumā, tā būtu ļoti skaista un liriska vieta, bet viņam vajag, lai būtu visu laiku tas diskomforts. Andra vecumnieka sonāta klarnetei un klavieriem veltīta neikdieniši talantīgā, daudzpusīgā, pārāk graizgājušā klarnetista Jāņa Trēķuka piemiņai. Tā būs abu mūziķu noskaņas saruna ar talantīgo kolēģi. Darba procesā viņam lēnām domas virzījās uz to skumjo notikumu, un viņš teica, ka viņš vienkārši savādāk nevar kā veltīt šo darbu Jānim. Klarnetistam Guntim Kuzmam rokās iekrita mūzikāls atklājums. Klarneša meistars iedevis notis, un tā bija maz spēlētā vācu komponista Kamilo Šūmaņa sonāte. Šai sonātei ir mazliet vairāk kā 100 gadu, tā ir radīta 1916. Gadā. Tā ir īsta skaista salona mūzika, pusstundu gara sonāte, kurā ir 4 daļas un katra daļa stāsta savu stāstu. Tā kā tas ir skaists darbs. Un laikam tas būs Latvijas pirmatskaņojums. Nu, tā mēs ceram, jo vispār sekojot līdzi tam, kas notiek, es neesmu pamanījis, ka kāds paspējis ir šo nospēlēt. Pianistes Agnese Egliņas un klarnetista Gunta Kuzmas koncerta tiešraide svētdien 16. maijā jāmeklē Latvijas Nacionālās bibliotēkas mājaslapā un sociālajās vietnēs. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.